tādu ego stratēģiju. Un kur iet kaut kur augstāk. Bet es tagad, ja man tagad pateikt pie tagadējās valdības, pie tagadējām politiskās partijas, pie kā es nevaru pateikt. Jā. Nāks laiks, nāks padoms. Dažādās vietās arī tādas notiek. Tā, es redzu, būtu vēlēšanās izteikties aiz Krauklas pārstāvjiem. Ar tādu skaitu ir grūti kaut ko
biedrības, daudzām biedrībām, varbūt šis ir vienīgais pasākums, kur viņi piedalās, uz ko viņi brauc. Jo, nu, es neredzu šī pašā Latviešu biedrības savienību mājaslapā, kurā ir katrai biedrībai sava rodama. Bet es neredzu tur aktivitātes. Ar tādu aktivitātu mēs nekad prestižu sabiedrībai neiegūsim. Un pēdējais, kas ir, mums nav vienotības. Mums nav vienotības vispirms Latviešu tautā vispār. To ir sašķēlušas mūsu politiskās partijas. Lai nebūtu vienotības. Bet mums nav vienotības arī pašu Latviešu biedrību starpā. Jūs paskatoties, Rīgā ir trīs, vismaz trīs Latviešu biedrības, kuras katrs strādā atsevišķi. Neviena nav Latviešu biedrības savienībā. Kādēļ? Kādēļ šāda nošķirtība? Nu, man liels lūgums visas Latviešu biedrības, visu Latviešu biedrību pārstāvju, kaut no Rīgas, nu, sanākiet vienreiz kopā, izrunājiet savas problēmas. Kur ir tā atšķirība, kādēļ jūs nevarat strādāt kopā? Nu, es saprotu, Rīgas Latviešu biedrība, tā ir cita kvalitāte, cita kapacitāte. Un viņi nepiedrīs nekad tos nabagus no provinces. Bet ideja ir jābūt vienā. Un jāsaka tā, ka vienīgā biedrība, kurai statūtos ir ierakstīts, veicināt latviešu vienotības procesu, vienotības ideju, tā ir Rīgas Latviešu biedrība. Citām biedrībām nevienā nav. Mums trūkst pret sabiedrību. Šīs vienotības, darbības latviešu vienotības veicināšanā, lai mēs apvienotos. Kā redzēt, šis trūkums, šo trūkumu, kad nav nacionālās vienotības, šodien jūs ļoti labi redzēt Ukrainā, ka pilnīgi tauta ir bezspēcīga, ka viņa nav vienotības. Mēs plānojam šogad arī vienu tādu pasākumu, nezinu, kā viņš izdosies, tas ir Latvieši ap Baltijas jūru. Nu, mēs aicinām, mēs neesam liela biedrība, mums kapacitāte ļoti maza, un mēs aicinām četras biedrības, kas ir ap Baltijas jūru. Arī teikšu, ka atsaucība ir ļoti, ļoti vāja, un es nezinu, kā tā lieta izdosies. Kā lieta izdosies, mēs aicināsim, protams, arī Latviešu savienību uz šo pasākumu, un tā jūs varēsiet vērtēt, kā tā lieta ir pārāk. Tā kā veiksim mums visiem, bet pirmais, ko es gribu teikt, liekiet par pamatu latviešu vienotību un mācīties no citu kļūdām, mācīties šodien no tām kļūdām, kas Ukrainā. Putins mums māca, kādai vai jābūt vienotībai, lai cīnītos par šīm globālajām negatīvajām lietām. Paldies! Paldies jums! Es domāju, ka auditorija var piekrist tam, ko teica Vilmāres pārstāvis. Tā no tas ir. Aizkraut. Apstiprinās tas, kā tiek teikts, kur divi latvieši, kur trīs partijas. Nu, ko lai dara? Ir jāmācās no citu kļūdām, ir jāmācās no savām kļūdām. Cerēsim, ka nākotnē mums tomēr izdosies uzlabot mūsu vienotības jautājumu. Tā, es gribētu dot vārdu visjaunākajai latviešu biedrībai, kas ir visjaunākajai mūsu biedrības dalībniece, un tā ir Latviešu biedrība. Kurš lūdzu manās? Es ietiku laiku. Vispirms es gribētu sveikt visus ar aizgājušiem svētkiem. Vakardien mēs atzīmējām Jumja dienu un Māras daudzinājumu. Un patreiz ir tāda situācija, kad mums pietrūkst zināšanu, mēs uzskatām, mūsu galvenais darbs, kas patreiz ir vērsts, ko mēs esam iesākuši, tas ir mūsu tautas vēstures izpēte un to atdzīvināšanu vai iedzīvināšanu šodienā.
Un tāpēc mūsu darbs ir ļoti, mēs darbojamies pētnieciskā laukā un zinātniski pētnieciskā un pētnieciskā laukā. Un ārkārtīgi svarīgi ir apzināta ir Ziemeļblāzmas vēsture, teiksim, apzināt visu Latvijas novadu, katru pagasta, katras kopas vēsturi. Un mums bija šodien, šogad bija, es varētu teikt, ļoti liels sasniegums, ko es uzskatu, kā saka, mēs arī pielikām savu roku un prātu, bija Sēlijas kongress, un beidzot Sēliju pēc 20, kaut kur 25 gandrīz gada garuma, Sēlijas kongresā pieņem lēmumu, kad atzīt viņu par līdzvērtīgu zemi, kāda ir Kurzeme, Zemgale, Vidzeme, jo cik ilgi var būt tāda segregācija pret sēļiem, ka viņi netiek atzīti. Es faktiski speciāli uzdevu tos jautājumus, kad šeit bija ministrs kundze, un es viņiem neuz vienu no viņiem atbildu. Tad ir pat laikā, kad mums šī izpēta nenotiek un nauda budžetā varētu atvēlēt, būt iespējams atvēlēt šo naudu. Šī nauda netiek atvēlēta mūsu vēsturiskās apziņas kopšanai. Un līdz ar to arī rodās tās dažādas pārpratumi. Un skolā tiek faktiski mācīta melu vēsturi, un es jums to varētu pierādīt, ja kuru mācīt grāmatu, ja mēs paņemtu un izanalizētu. Bet arī mums, braucot par Latviju, tas, ko rādīja Eniņš, rādīja skaistus skatus, bet es varētu parādīt citus skatus, kad ir aizauguši mūsu svētavoti, kad ir aizauguši svētkalni, birzis, un kad mūsu svētkalni, mūsu pat akadēmiskie arheologi pat neatšķir svētkalni no cietokšņa kalna, kurā bija svētkalns un kurā bija cietokšņa kalns. Vai kādreiz es viņu saku, viņi bija sabiedriskie, tā kā klubi, tas bija sabiedriskās, sabiedriskie centri, uz kuriem nāca cilvēki. Par to viņi neatšķir, un lai iesāktu, lai būtu programma Latviešu biedrībai, teiksim, tas ir Latviešu savienībai, kad pirmais būtu aicinājums sakopt savas svētvietas, un tas arī palīdzētu sakopt savu garu. Un mēs esam tāpēc arī nolēmuši, mēs esam tāds iniciatīvs priekšā un esam sākuši strādāt pie tautas, Baltu tautas, tautas universitātes, kur mēs esam nosaukuši Baltu Rāmava, kurā varētu apkopot un kurā varētu arī pētnieciskos darbus izstrādāt un apkopot un būt arī materiāls visām biedrībām. Pagaidām es uzrakstīju stratēģiskos uzdevumus, ko darīt latviešiem, latviešu tautai, lai tā latviešu tauta neiedzīt. Un pēc dāvēļ pārvietos. Jāgostās! Paldies par komentāriem, paldies par savām iecerēm un darbiem, ko jūs veicat. Kas jūs vēlētos tālāk izteikties būtu? Jā, piedodiet, lūdzu, pasakiet, saldieties priekšā. Jā, Aivars Andersons, Valdštein cīņbiedrs, vairāk cīņbiedri mums ir. Esmu pilsoņu kongresa delegāts. Un jāsaka tā, ka jaunatibinātā atjaunotā Latviešu biedrība ar 1939. Gada statūtiem ir atsākus darbību 12. Gadā. Un mūsu programma, biedrības programma, ir pastāvēt ne tik daudz, cik uz mūsu interesēm, bet pamatā uz mūsu tiesību atjaunošanu. Tās ir pirmkārt tiesības uz savu valsti un valdīt par savu valsti. Šobrīd mēs zinām, ka valda Maskava, Brisele, Vašingtona. Mums ir ļoti maz teikšanas par savu zemi. Un te jau daudz runātāji bija mums, nu neiet mums tā vajag. Mums ir jālūdzās pašvaldībai, jāiet lūdzējiem, jo mēs kaut ko varam. Nav tā atbalsts. Tā lūdzēja vēlu pašvaldībā, lai kaut ko varētu organizēt. Lūk, tā ir tā lieta, kas mums ir jācīnās. Mums jau senie romieši ir savā laikā teikuši, lai kāds ir saka, nevajag skatīties uz romiešu teicienām, bet viņiem ir viens mums teiciens. Tiesības rakstītas modrajiem. Kāds vācu jurists ir teicis tāds kaut savu. Tiesība,
tauta, kas necīnās par savām tiesībām, nav šo tiesību cienīga. Tad lūdzu tā, mēs taču atceramies, nu, ir jāatcerās, mīļie cilvēki, kā notika atmoda, un kā tika likvidēta daudz fronte, un kā tika radīta daudz partiju sistēma, kura sastāv faktiski šīs daudzās partijas no vienas partijas biedriem. Lauksaimniecības kameras cilvēks arī skaidri un gaiši pasaka, viņi saka, paskatieties, kas tur Saeimā sēž. Saka, viena partija ar daudzām frakcijām. Nu, tāds ir šodien stāvotnes. Kāds gudrs cilvēks ir teicis? Patiesības kritērijas ir prakse. Vai tad praksē mēs to neredzētu, kas šeit notiek? Mēs ejam uz vēlēšanām, 13 komandas, bet televīzijā parāda tikai 5 vai 6 komandas. Pārējās komandas. Cilvēki vienkārši neinteresējās. Tad tas nozīmē, ka lūk, tie visi likumi, visi šī kārtība ir domāju cilvēkiem, kas interesējas. Kamēr mēs neinteresējamies par to, kas šeit notiek, tikmēr mums ļoti grūti. Ļoti grūti. Ko vēl varētu teikt? Nu, mēs taču visi zinām. Lauksainiecība likvidēta, zvejniecība likvidēta, rūpniecība nav mums. Izglītības sistēma. Tā, politika. Par politiku teicēts atkos savs. Kas nenodarbojas ar politiku, ar tiem nodarbojas politika. Zināms fakts. Redziet tā. Tātad mums jānodarbojas, nevis jāļauj tur tiem, kuri 70 gadus pār mums ir valdījuši. Faktiski vara nav mainījusies. Tātad mums jebkurā politika ir katra pilsoņa pienākums. Pienākums, nevis aizdiet biļetēm, akli iemest par kaut ko, bet interesēties dienā, kas šeit notiek, ko viņš ir padarījis, ko viņš ir darīt toreiz. Tajos padomu laikos, es viņu sauc par krievu laikiem, kas nav beigušies, toreiz padarījis, ko viņš vācu laikā darīja. Tad mums arī šodien jāskatās, ko šie cilvēki darījuši. Pie varas ir cilvēki, kas atmod sākumu posmā, studēja ārzemēs. Kā pakļaut tautas, kā likvidēt tautas, tas viss ir jāzina. Cik ir cilvēki, kas lasa vismaz šādu avīzi? Cik ir tādi? Nu, gaužā maz. 12 gadus ir avīzī. 12 gadi, jo šī avīzī ir vispār. 12 gadi. Arī tā, jā. Nav tukša avīzī. Šeit intervijas ir Laudstein, šeit intervijas ar mani bija. Intervijas ar zinātniekiem, ar inženieriem. Ar Edvinu Šnori. Jā, ar Edvinu Šnori. Ir. Ir. Iedodiet, bet laikam jūs iedodiet cieni trūks, jā. Bet ir tā, ka šodien tomēr mūsu galvenā tēma ir latviskums, un ja mēs iesākām ar politiku, tad mēs līdz 12 minūtēm. Jā, labi, mainu tēmu. Parunāsim, te bija gada lekcija par kultūru, tātad teiksim kultūru, kas ir kultūra, mums pasniedz viss dažādāko, pat kaut kādas spēles pasniedz kā kultūra, jebkuru palagām ieskaita kultūra. Kas ir katras tautas, jebkuras tautas, kultūras augstākais sasniegums? Kas ir augstākais sasniegums? Nezinām. Katras tautas kultūras augstākais sasniegums ir izveidot savu valsti un turpināt viņu veidot, uzlabot un attīstīt un izaugot. Katras tautas kultūras augstākais sasniegums ir sava valsti. Izglītot politikas. Par ko cīnījās mūsu Seimči? Par savu valsti. Un atcerēsimies savu valsti. Tas ir kultūras izaugsme, visos līmeņos, sava zemkopība, sava zvejniecība, sava kultūra, viss savas. Šodien mums daudz savu ir. Nav, diemžēl, daudz savu mums nav. Vai varbūt konkrēt vai Latvijas biedrības konkrēt? Mums Latvijas biedrības pamats. Stratēģija šobrīd izveidotā ir pulcināt kopā visu Latvijas biedrības. Pulcināt vismaz 10 000 cilvēks, kas zināt, ka kopā varam kaut ko paveikt. Lielas lietas mēs no vēstures zinām. Lielas lietas var paveikt tikai tad, ja to dara visi kopā. Paldies! Paldies!
prātā viena šāda doma no grāmatas Jānis Čakste un Jelgava. Kas ir lasījis šo grāmatu? Jānis Čakste un Jelgava. Autore Janīna Šuberte. Neviens no klātesošiem nav lasījuši. Žēl, žēl. Bija mazā izdevumā bez šaubām. Bet es tikai gribēju teikt vienu domu, ko ir teicis Jānis Čakste. Latviešiem vajag vienoties biedrībās. Jā, protams. Un protams, ka biedrībām vajag vienoties kopā, vienoties. Jā, es atzīstu, protams, un mēs visi droši vien atzīstam to, ka mēs esam daudz un mēs katrs uz savu pusi vēlkam to deķīti. Protams, ka lielu rezultātu mēs nevaram sasniegt. Nu, kopā ar domāsim daudz, daudz, un padomu šodien ir dodas. Pārdomāsim. Bet tomēr ir mums vēl biedības, kuras nav uzstājušās un kuras vēlētos runāt. Bet lūdzu, Jūrmalas biedrība. Nē, Lelda Sāmī, Likšķeles kultūras biedrība. Es pavisam noteikti nestāstīšu vairs par biedrības mūsu darbu, jo neviens vairs negrib neko dzirdēt, es domāju. Mēs esam no tām biedrībām, kas liek savu informāciju mājas lapā, tā kā varat lasīt LBS mājas lapā par mūsu darbu. Un tāpat ir mūsu mājas lapa kultūras biedrība LV. Arī tur varat lasīt par mūsu darbu, jo es domāju, ka visi ir tā pārnuši, ka neviens vairs negrib to dzirdēt. Es tikai gribu izmantot gadījumu un pateikt paldies Ciemaldē par šis vatāku Kas lūdzu vēl vēlas izteikties par savu biedrību? Laidota no Ventspils, no tālas vietas, vienmēr aktīva, vienmēr atsaucīga. Es domāju, ka es tāpat, es gribētu pateikt paldies Ziemeļu Blāzmai, lai doto iespēju mums ne visiem pulcēties, apskatīties jūs bili bez remonta. Par savu biedrību neko nestāstīšu, to mēs izrunāsim sapulcēs. Liels paldies jums! No mums! Paldies! Ar vienu atceramies jaukos salidojumus Ventspilī. Ceļš ir tāls, bet vienmēr ar cerībām uz jauku tikšanos un sadarbību. Paldies! Lūdzu, kas vēlās vēl izteikties. Vārš, Lūdzu, stādīties priešā. Tā, Gunārs Goba, Latviešu virsnieku apvienība, ir tāda apvienība, kurai jau šodien šo gadu būs 92 gadi. Viņa dibināta 1922. Gadā. Ko es gribu teikt? Te ļoti interesants jautājums pacēlās par finansu nodrošinājumu biedrībām. Es uzskatu, ka absolūti nepareizi, ka mūsu kultūras ministrija, mūsu izglītības ministrija nefinansē daļēji šīs biedrības. Jo caur šīm biedrībām taču faktiski nacionālā politika tiek īstenota ne tikai caur ministriju kā tādu organizāciju, bet caur mums viss tas iet. Tātad jābūt arī finansējumam. Maza tāda paralēla. Teiksim, ar mūsu, man pamatbiedrība ir Latviešu virsnieku apvienība, kur es valsts loseklis, ja? Es esmu pulkvežu leitnants, starp citu, atvaļinās pie šāvā. Parāk balcu. Mums ir sadarbības līgums ar aizsardzības ministriju. Un uz šī līguma pamata mēs katru gadu saņemam 3300 eiro. Tā taču ir nauda druski, pareizi, ja? Ko mēs darām? Mēs piedarāmies jaunas audzināšanā patriotiskajā. Te teica viens otrs cilvēks, man liekas, bija no Daugavpils, ka viņam tur nezinu kā tur ar skolniekiem tā tālāk. Es to atvainojos. Mums ir 30 tūkstoši jaunsāku, kur audzināšanā arī mēs piedalāmies. Ir savs finansējums viņiem. Neaizmirsīsim, ka ir tādas vienības kā skauti, gaidas.
Nu, tie ir kā tāda nacionāla tāda organizācijas, kurās jaunatne labprāt piedalās. Un te arī vajadzētu mums piedalīties un ņemt līdzdalību kaut kādu. Nu, finanses ir kā finanses, starp citu. Tā kā mēs esam virsniekā vienība, mums vēl finansē un savs veikals centrs. Jo veci virsnieki par viņu naudu kādreiz ir šis centrs celts. Diemžēl mūsu stulbās valdības dēļ, es to atpateikšu, šis veikals jādodas pie Norvīģiem, tur pievāca negodīgi cilvēki. Paldies Dievam, ka viņi mums pašreiz atļauj tur pa brīvu atrasties un par visām tā, ko mēs tur izmantojām, tas būs pa brīvu visiem. Un datori, skeneri, nu kas viss, kas tur vajadzīgs ir pavērušas iekārtas, mēs tur neko nemaksājam. Vienīgais labums, bet vajadzīgs mūsu šis īpašums bija arī agrā. Es nezinu, kā satiešu biedrībā jābūt ar savu īpašumu kaut kādu, droši. Nu, ir mūsu īpašums taču, Berķiņu ielā. Un viens, ko es gribēju pateikt, vēl mazlietiņ tikai. Neizmirsīsim, ka šogad ir kolosāls gads. Šogad ir kam 300 gadu? Kas atcerās? Zimšanas gads. Vecajam stenderam, kurš nāk to sēlījies. Nu, vajadzētu kaut kādīgi visiem kopā nosvinēt, cik es atceros, 4. Septembrī būs kaut kāds pasākums Latviešu biedrības namā, kurā būs tā diezgan plaši atzīmēts. Mēs viņu atzīmējam viņu jubilēju daļēju Sēlijas kongresā, kur mēs piedalījāmies viesītē. Bet vajadzētu arī atcerēties, jo tas bija tas cilvēks, kas mīlēja latviešu, būdams nelatviešu, vācietis. Nebūtas latviešu. Es biju pie viņa kapa pirmo reizi dzīvē. Es atvainojos. Vienkārši plāksnīti šeit dus. Stenders tā tāds un viņa gaspaža. Latvieši. Nav ne pieminekļa, nekas nav. Es jau tā, kur ir piemineklis Stenderam? Man nekur nav. A, kad uzcels, man nezinām. Tā mēs attiecamies pret saviem kultūras cilvēkiem, kuri ir cēluši latviešu gaismā. Tā netiks uzvesties. Mums viņš jāciet, tad arī mūs cienīs. Paldies par uzmanību. Latviešu virsnieku apvienību un nabadzīti Latvijas nevalstisko organizāciju. Es gribu divas vārdus pateikt šeit šito. Starp citu, es esmu daļa iesaistījies arī latviešu, teiksim, biedrības darbā. Tādī jaunajā organizācijā, kura te vada pašreiz, nu, te devu Šteina kungam vārdu, jā, es esmu valsts loceklis, starp citu. Es uzskatu, ka latviešu biedrībai ir, piemēram, jāsadarbojas daudzām organizācijām. Tad ir skaitā arī latviešu virsnieku apvienību. Un jāslēdz līdzi. Mums ir vairāk kā 100 cilvēku, no viņiem 20 dzīvo ārzemēs. Viņi visi ir bijušie virsnieki, vecāki vai jaunāki. Mums arī jaunāki cilvēki. Mums ir no 35 līdz 102 gadiem. Vecākai dzīvo Anglijā, viņam 102 gadu. Tā kā mēs ar sadarbojums. Apsveicami. Paldies. Paldies. Ir ienācis priekšlikums no dažiem, ka mēs varbūt varam beigt šīs debates, un ir, Rita, jūs vēlaties runāt, jā, labi, Rita, noteikti, mēs viņiem dodam vārdu, pēc tam varētu mūsu apvienības priekšsēdētāja Veronika Ramanskundze teikt noslēdzošo vārdu, un tad mēs varētu iet pastaigāt pa parku un paskatīties, cik viņš ir tagad skaļs. Un kā jūs redzat no rīta, bija lietus, bet tagad spīd skaista saulīte. Nu tā, par cik te esam palikuši diezgan maz un ļoti daudz visādas informācijas šodien saņēmuši. Es domāju tā, ka es arī daudz neko nerunāšu. Šodien jūs redzējāt planšetēs, ko nu katrs ir darījis personīgi. Manā planšetē bija attēloti tikai tās aktivitātes, kas bija notikušas šogad. Es skatījos, citi tur runāja par vēsturiskām lietām, nu tur varbūt vajadzēja izstrādāt lielāku tādu. Nu tieši kā tās planšetes veidot, tā kā, es domāju, bet kā ir, pirmie kucēni jāslīcina un būs viss kārtībā. Informācija par jebkuru no organizācijām tomēr, man liekas, aizies tālāk uz iepazīmās. Tad es vēl gribēju atgādināt par šīm te lielajām konferencēm, kas notika Latvijā tajā 11. un 12. jūlijā, ko jau pieminēja Ramanskundze.
kur mēs bijām. Un sīkāk es par tām lietām arī vairāk nerunāšu, jo to visu var izlasīt internetā, bet no tā pasākuma vadītājiem atnāca vēstule, teiksim, un informācija par pieņemtajiem gan tur ierosinājumiem, gan lēmumiem, un viens bija tāds materiāls, kas man likās vajadzīgs un izplatāms zināšanai. Lai es kaut ko nesajauktu, jo tas ir augstāk stāvošu institūciju materiāls, principā to ierosina valsts kancelēja sadarbībā ar Latvijas Nacionālā vēstures muzeju, Latvijas Nacionālo arhīvu un aicina Latvijas iedzīvotājus iesaistīties un palīdzēt atrast vēsturiskās liecības par Tēvzemes balvu. Tēvzemes balva tika nodibināta 1937. Gadā. Un esot šeit, es redzu, un šīnīte izdrukā, es redzu, ka šeit ir pieminēti tiešām tie cilvēki, par kuriem mēs varbūt maz zinām, bet viņiem arī ir saistība ar Ziemeļblāzmu, jo Jaunavades namā tie cilvēki ir bijuši. Es vienkārši nolasīšu varbūt arī viņu uzvārdus zināšanai. 37. Gads. Tēvzemes balvu saņēmis dzejnieks Jānis Akurāters, operdziedātāji Milda Brekmane Štengele, Adolfs Kaktiņš, režisors Aleksis Mirlauks, komponists Jāzeps Vītols. Tas ir iesākums. Šis te vēl nosaukšu pārējos uzvārdus, jo tas saistās ne tikai ar Rīgu, bet ar visu Latviju. 38. Gads. Šo balvu saņēmuši dzejnieki Vilis Plūdonis, Edvards Virza, mākslinieks Vilhelms Purvītis, telnieks Kārlis Zāle, profesors un izcilēs folkloris Pēteris Šmits un pārējie. Šeit ir nosaukti šie te četri pirmie gadi. Ļoti daudz cilvēki, es jums visiem šo lapu esmu nokopējusi un katrai biedrībai atstāšu zināšanai. Jūs paši sīkāk iepazīsities un lūgums šeit ir tieši tāds no, par cik nav materiālu par šiem te cilvēkiem, nav pat identiska šī te Tēvzemes balvas nozīmīte nav muzejā, nav arhīvā, nav nekur Latvijā. Ja jūs ziniet šo cilvēku senčus, teiksim, uzturiet lūdzu, sakarus meklējiet varbūt caur vienu, otru, trešo radinieku un palīdzēsim šos te, jāsaka, šo te atribūtiku. Un ne tikai arī fotogrāfijas, kur varētu būt, un viss pārējais, palīdzēsim mūsu Latvijai runāt par mūsu cilvēkiem. Tā kā es visiem izdomāju. Man ļoti žēl, ka mūsu vidū ir mazas tādas atšķēlušās grupijas, kuri protu vienlaicīgi ar runātāju savu vietējo konferenci. Nevajadzētu tādu praksi piekot. Ja kādam ir neatliekamas sarunas, tad labāk būtu, ja jūs jau būtu citu tēlu. Es atvainojos, es nevienu nenosaucu vārdā, bet piedodiet, visu laiku kaut kas notiek. Kamēr kāds runā šeit priekšā, runātāji vēl ir zāli neviens vien. Lūdzu cieņu pret tiem, kas pašreiz ir priekšā. Es nevienu par sevi. Tātad pašreiz ir ienācis priešlikums debates beigt, jo mums ir ārā aicina saulaina pēc pusdiena. Mums ir ekskursijas vadītājs Guntis Vāveris un noslēdzošo vārdu teiks Latvijas biedrības savienības priekšsēdētāja Veronika. Paldies tiem izturīgiem, kas ir palikuši līdz beigām. Ceru, ka būs arī spēks par pārku izstaigāt un vakarā aizbraukt mājās un visiem paziņām un radiem un draugiem stāstīt, cik šeit bija lieliski. Pamēģiniet tikai teikt, ka nebija lieliski. Es saprotu tā, ka kā neviens par tā vēstulē neko neteica, tad es tad jau saprotu, ka jūs to uzticat valdei, izlēmt un aizsūtīt. Ja?
Tad vēl ko es nokonstatēju no debatēm, ka ir nobriedusi nepieciešamība Latvijas biedrības savienībai organizēt konferenci. Tēmu mēs izdomāsim par ko, lai mēs varam izteikt savus viedokļus, aģitēt, propagandēt un tam līdzīgi, jo saldojums laikam nav tā īstā vieta, kurā tādā vietā nodarboties. Tā, vēl es gribēju pateikt to, ka mēs esam ļoti priecīgi, ka tāvu apusbiedrību ir atbraukuši, tas tomēr ir ļoti, ļoti tālu no mums. Un nākamā mūsu valdes sēde notiks Daugavpilī. Mēs visa valde brauksim uz Daugavpili, jo Latgale ir ļoti svarīgs reģions, kurā latvietība ir ļoti kopjama. Es nu pat pirms nedēļas biju ekskursijā Rēzeknē un Ludzā un nokonstatēju, ka latvietība tur ir diezgan stiprā. Nav nemaz tik briesmīga. Ir tiešām kop šīs tradīcijas un tā integrācija varbūt ir brīžam lielāka nekā Rīgā, Jūrmalā vai vēl kādā pilsētā, kur 60% ir mazākuma tautību pārstāvju. Tātad vēlreiz paldies Ziemeļblāznai, jūs esat milzīgu darbu padarījuši, un nākamgad tiksimies Jūrmalā, kur atzīmēs Raine un Aspāzīsim 50. jubileju. Mēs ceram, ka būs restaurēta Aspāzīs māja, viņa pašlaik tiek remontēta, un tātad tiksimies Jūrmalā. Paldies! Tātad viss bija krita tam, ka mēs tagad ejam ekskursijā pa pili un paldies par izskatību. Ja nosies ielikšu iekšā, to statīvus ielikšu iekšā. To pa man jāizskatīt. Ekskursijā nevajag uzņemt, man liekas, nevajag to ņemt.